Jā, pēc 4. maija deklarācija, tāds deputāts Latkovskis, kas kādreiz bija Nacionāla apvienība. Ko jūs iedomājaties, izrādās absolūts interfrontis. Es domāju, ka tie visi jau ir cauri. Izrādās interfronte dzīva, pie tam ir Latkovskis, būdams, tikko bija vēl Nacionāla apvienība, viņš gan to pamet. Viņš ir izdomājis, ka atņemt Latvijas tautai 4. maiju kā brīvdienu. Nu, vai tad nav interfrontiets? Nu? Nu, viņu tur vajag noliņšot vienkārši, ja? Nu, ne jau fiziski, bet ar vārdiem, ja? Interfrontei nav vietas. Nu, kā viņš var būt Saeimas deputāts, viņam jāatņem Saeimas mandāts. Nu, kā viņš var būt pret neatkarības atjaunošanu Latvijā 90. gada 4. maijā? Man kā cilvēkam, kas par to balsojas, es esmu dziļi sašutus pie tam. Viņš Saeimas deputāts bauda visas tās labumus, ko dod Saeimas deputāts, un viņš ir pret Latvijas neatkarību. Nu, tas ir kaut kas nenormāls vienkārši. Nenormāls, jā. Nu, un es arī esmu pret, lai atņemtu 1. maiju. Mīļie cilvēki, nu, tak visi 1. maijā, nu skaidrs, ka nu, baigās svinības jau tur laikam mājās nevienam nav, bet cilvēki izmanto šo brīvdienu, nu, piesauc arī kaut kādu, droši vien atceras, ka nu, kaut kādu svētki tomēr, ja, un darba svētki un tā, un satversmes dienu, un, bet cilvēkiem dārziņos pareiz, mākšķirniekiem sāks atļauju no laivām ķert līdzekļus, nu, tas taču ir nu, tādi svēti, un to atņem tagad, nu, tas ir vispār. Nu, kā tā var būt? Nu, kā tā var būt? Tā, nu, tas nu galīgi nav. Lai neizmantot to protestam, tā kā bija šoreiz pirmajā arī. Ā, nu, normāli, ka protestē, nu, kas demokrātiska valsts, nu, lai cilvēki protestē, nu, kas tu slikts. Tāds tiesības, satversmi ierakstīs tiesības. Kā PSRS konstitūcijā bija ierakstīts, ar citu. Tikai tas maksāja diezgan dārgi, jā.